5. Vislatvijas talkā ogres nodā piedalījās aptuveni 1600 cilvēku. Jaunākajam talciniekam bija 3, savukārt pieredzējušākajam 57 gadi. Vienas dienas laikā talkotāji savāca 370 kubikmetrus atkritumu. Lielās talkas koordinātora ogres novadā Valentīna Jahimoviča ir pateicīga visiem, kuri piedalījās talkā un sakopa savu māju, savas pilsētas un pagasta apkārtni, tā padarot tīrāku, skaistāku, zaļāku mūsu kopīgo dzīves telpu.